Sportistu lidmašīna vakar nedaudz aizkavējās. Atbalstītājs gan no gaidīšanas tas neaturēja. Lidostā ar ziediem un plakātiem gan draugi, gan citi sportisti. Protams, arī treneri un ģimenes. Aigaru Apini sagaida vīri kā ozoli no motokluba. Centīsimies pavadīt ne tikai ar skaļu troksni, ar visām emocijām, ar visu, ko viņi mums ir dāvājuši. Šos foršos rezultātus sasniedzot un visu pārējo. Un, nu, jā, ir viens čalis, kurš ir tā kā mums sirdī tuvāks, Aigars Apinis, un ir mūsējais. Tāpēc esam šeit. Pirmajā rindā pie termināļa izejas arī Riharda Snikus vecmāmiņa. Es vienkārši teiktu, mīļot dēliņ, paldies. Paldies par laimi, ko tu man sniedzi. Žēl šausmīgi, ka vecais tēvs neredz. Es ļoti laimīga, ka jums izaugs pašiem bērni, tad jūs redzēsiet, cik liela laime ir. Es jau pat nevarēju iedomāties, ka es vēl to pieredzēšu. Un pēc brīža arī sportisti ir klāt. Riharda Snikus, kurš izcīnīja divas zelta medaļas. Diāna Krūmiņa, kur atgriežas arī ar zelta medaļu. Un Aigars Apinis, kurš mājās pārved sudrabu. Arī citi sportisti, kur uzrādījuši augstus rezultātus. Par ko iedomājies tagad kaklā uzlika? Domāju par ģimeni, par sevi, sasniegumiem vai ko citu? Nē, es domāju tikai un vienīgi par Latvijas tautu, jo šī himna bija veltīta Latvijai, Latvijas zemei, jo mēs zinām, ka Latvija var. Tā visa mana uzvara ir veltīta, protams, manai komandai, bet arī Latvijai. Smaga medaļa, smaga, ļoti smaga medaļa. Ja tev tur pastrādāt. Ir ko turēt, kārtīgi pastrādāt, super. Smaga strādā, ja zin kā. Smaga medaļa. Jā. Te jau zobo, zin kā. Prakse rokā jau ir sen. 7 olimpiādes, 10 godalgas. Kosmos. Un tad jau ceļš uz Rīgu. Sportista autobusā šķiet valda neliels satraukums. Kaut visi apzinās, ka darbiņš ir jau padarīts. Rihard, tavas emocijas izskatījās tikpat spilgtas, kā arī pagājušajās olimpiskajās spēlēs. Tāds tiešām arī bija? Jā. Tokijā jau nebija cilvēku, nebija nekā nebija. Tā, jā, ka nebija. Nu, nebija COVID. Tokijā bija tukšas tribīnas un neviena cilvēka. Un ar vienu arī nedrīkst iet un samīļoties un apskaut un apsveikt. Bet šeit Rihardam tur bija rinda ar apskāvējām. Pulkstenis jau pāri 11, bet pie brīvības pieminekļa sapulcējušies 10 cilvēku. Savā uzrunā divu zelta medaļu īpašnieks pauš pateicību savam vectāvam, kurš viņu ved uz pirmiem treniņiem, un šīs medaļas velta viņam ar pārliecību, ka vectāvs būtu ļoti lepojies. Dāvids Frenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.